lai darīju, ko darī. Šogad jau 11. reizi dažādu prasmju meisteri 155 norises vietās Latvijā gaidīja savus apmeklētājus projekta Satiec savu meistaru ietveros, iepazīstinot raušanas, andīšanas, tamborēšanas, izšūšanas prasmēm, latviskām dziesmām un dančiem un vēl daudz citām interesantām lietām. Ne visu mēs dzīvē protam. Un viss jaunais ir varbūt labi aizmirsts vecais, un šī ir tā iespēja, kad paskatīties, pamēģināt un varbūt iepatīks un izmantot to visu savā turmākajā dzīvē. Sarkaņos, kas izveidojies kā latviskās dzīves ziņas centrs nevien Madonas novadā, bet krietni plašākā apkārtnē, interesentus dažādu prasmju apguvē šogad gaidienu jau 5. reizi. Kā stāsta Valda Kļaviņa pirmsākumos meistarklases tautas daļamata meistares Vandas Podiņas vadībā, notikušas Kalnagravās, šobrīd no jau 3. gadu amatskola. Kur centrālā vieta ierādīta rokdarbiem un aušanai. Pirms diviem gadiem un pagājušajā gadā tās bija Vidzemes vainaga cepures, kur bija ļoti liela atsaucība, jo tuvojās dziesmu svētki. Šogad varbūt tā darbiņš ir tikpat smalks, šī pulsa sildītāja adīšana, bet nu, tas tāds varbūt nav tik daudz saistīts ar tautas tērpu, vairāk tas tā kā rota. Iepriekšējos gadus, ja tas vairāk bija tendēts uz Viļumsona stellēm, tad šogad tā meistarklase ir mazlietiņa tāda pieejamāka, jo kuram mājas apstākļos tās ir cellēnes, no kurām var izvēlēt dažādu platumu un rakstujostiņas. Taču kur latvietis turēšana un šoreiz nenoliedzami lielākā apmeklētā interese par meistarklasi pie Latviju goda saimnieces Antras Gotlaufas? Mēs apgūstam senos ēdienus. Īstenībā tie ir Madonas novadam raksturīgi. Šobrīd mēs gatavojam ūdens kliņģerus, protams, kurzemnieki teiks, ka tas ir arī viņu, bet ir tādas lietas, kas pārklājas pa visu Latviju. Bet tieši šodien mums tāds oriģinālais ir slokātnis. Kā atklāja saimniece, tas ir īpaši gatavots ar mīlestību cepts un izteikti garšīgs meteņu pīrāgs. Tāpat kā slīcinātās mīklas kliņģerīši un ūdens kliņģeri, kuru pagatavošana kaut acīm šķiet viegla, tomēr rokām netik vienkārša. Ziniet, tā pa gabalu jau visiem liekas, ka viņi visi gudri, bet tad, kad ir jātaisa kliņģerītes un es saku uztaisi tā kā slieku, vēderiņš tāds resnāks un abi gali tievi, tā nemaz tik labi nesanāk. Bet nu darbs dara darītāji. Jau mums jau ir otrā stunda. Jau ir arvien labāk. Šādus kliņģerīšus es tikai tirgos redzēju. Es pati neesmu nekad gatavojis. Un es, ka izlasīju, tūlīt gribēju to zināt. Un principā nemaz tik grūti nav, bet nu, jāzina. Nekad neienāktu prātā, ka viņus vajag vārīt un pēc tam cept. Iespēju iepazīt dažādu amatu prasmes satiec savu meistaru ietveros, Rūta izmantoja gadu priecājoties par iespēju allažu apgūt ko jaunu. Rantru arī maizi esam cepuši un desas pildījuši un ko visu ne, arī ar vandu mēs esam tamborējuši. Nu, es vienmēr izmantoju nu, šo iespēju, kad tas ir baigi labi, man patīk. Un arī ar citiem satikties, jo nu, katram jau ir kaut kas, ko pateikt. Tas tā priecē. Satiec savu meistaru ir 2009. Gadā izsāktās tradicionālo prasmju skolas turpinājums, kas nu jau tradicionāli norisinās vienlaikus ar projektu Eiropas amatu prasmju dienas, kas aizsāktas 2002. Gadā Francijā un kļūšas par plašāko starptautisko pasākumu, kas veltīts amata prasmju saglabāšanai, popularizēšanai un tālāk nodošanai. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.